Re, viss ēters ir te! Igauņu gleznotājs Kaido Oli ir viens no nozīmīgākajiem un spilgtākajiem Baltijas mūsdienu māksliniekiem, kura darbi ir kļuvuši aktuāli arī pasaules laikmatīgās mākslas kontekstā. Savu darbību viņš ir sācis 90. Gados un kopš tā laika sarīkojis vairāk nekā 40 personāla izstāžu un pirmo reizi izstādās arī Latvijā izstāžu zālē Arsenāls. Kaido Oli noteikti varētu dēvēt par vienu no visaktīvākajiem Baltijas pašportretistiem un izstādē Dejas vientuļo sirdžu klubā. Viņa alter ego izrādīts asprātīgi un uzrunājoši. Jā, izstāde aplūkoja Ilze Strenga. Kaido Olis gleznas izstādē Dejas vientuļo sirdžu klubā ir kā emocionāls sprādziens, uzrunā tieši un bez kautrības. Pašstēls ir vienojošais elements, caur kur mākslinieks risina attiecības ar apkārtējo pasauli un sevi. Trapīgs ir viņa viens no mākslas principiem. Visā, ko darāt, nezaudējiet humoru izjūtu, kaut gan te nepavisam nav nekā smieklīga. Ir ļoti svarīgi pirms sāc kā darbu atrast iespēju sadraudzēties ar savu alter ego. Nevienmēr ir viegli sevi ieraudzīt sociālā vidē, dzīvē, kas notiek arī bez tevis. Var lietot kādas instrukcijas, kā tās ir lidmašīnās, kas rādas kāpēkļu masku un kā tā var palīdzēt. Vispirms es palīdzu sev un tikai tad varu palīdzēt citiem cilvēkiem. Tas nav tikai sev mīlēt, bet tev jākļūst par draugu sev pašam, jāpieņem atšķirīgais. Tu uzraksti instrukciju pats sev. Viena liela zāle ir veltīta viņu sociālpolitiskiem komentāriem, kur mēs esam nosaukuši par sabiedrisko akupunktūru, jo viņš kā tāds akupunktūras meistars vēst tāds ļoti precīzes iedūriens sabiedrības ķermenī nolūkā tos atveseļot. Rīgas izstāde Kaido Olis plašajā izstāžu vēsturē ir īpaša, jo mākslinieks ļāvis paskatīties uz sevi no malas. Pirmo reizi viņš ir atļāvis ekspozīciju pilnībā veidot kuratoram. Instalācija 100 koferi, kur mēs esam atveduši no Vīnests ciemata Igaunijā. Tas ir ciemats, kura iedzīvotāji visi sakrāmēja savus koferus, savu iedzīvi, sakāp laivās un aizbrauca uz Zviedriju tajā brīdī, kad padomju karaspēks ienāca Igaunijā. Šī instalācija šodien, kur jau tāpatās, sver vairāk kā 20 tonnas, jo katrs šī koferu svars ir 268 kilogrammi. Šie smagie koferi simbolizē šos grūto lēmumu dzimteni pamest cilvēkiem. Kaido Oli nodarbina dzīves jēgas meklējumu. Tas ir vienīgais, par ko ir vērts runāt. Viņš savus alter ego, radot izstādes darbus, meklēja sarunās ar psihoterapeitu Jāni Gaili. Kad biju jaunāks, katru lietu redzēju atsevišķi. Tagad man svarīgs kopīgais, jo viss notiek vienā un tajā pašā laikā. Arī tajā brīdī, kad strādāju tikai pie vienas detaļas, man jāspēj ieraudzīt kopsakarības. Šeit mēs arī redzam darbu sēriju Bumbgalvi, kurā mākslinieks principā izspēlē attiecības starp vienu diktatoru un tautu, kur no sākuma tiek iebarota ar solījumiem dažādiem politiskiem, pēc tam viņi pasniedz šim diktatoram varu un vēlāk, protams, šis diktators izmanto to varu savā labā, principā, lai šo tautu apspiestu. Igauņu mākslinieka Kaido Olis personālistāde Dejas vientuļo sirdžu klubā skatām līdz 25. Augustam Latvijas Nacionālā mākslas muzeja izstāžu zālē Arsenāls. Ilze Strenga, Dzintars Priņģis, Latvijas televīzija.